Re! Viss ēters ir te! Tātad šī grīda iet laukā šis pārsegums un vēl viena zem tās arī. Un te mēs redzam, tātad, nu, teātras zāles griests. Tieši šeit bija tas teātris, kurš sāk strādāt pirms 240 gadiem. Tieši te, kur mēs stāvam. Līdz Vāgnera zāles atzimšanai darāmā vēl ir daudz. Rīgas Vāgnera biedrības dibinātājs Māris Gailis pauž cerību, ka ēku izdotos atjaunot līdz 2026. Gadam. Mēs esam uztaisījuši vai normalizējuši tenderu, nu, kas ir konkursu, būvnieks ir atrasts. Starp citu tie paši, kas būvē Jauno Rīgas teātri. Ja viss veiksies tā, kā mēs plānojam, tad nākamgad uz gadu vidu, nu, uz otro pusi, projektam būtu jābūt gatavam, tas ir būtu jābūt saņemtam sarkniem zīmogam, un tad uzsāksies reālie būvdarbi. Inflācija ieviesusi korekcijas projekta aprēķinos un attīstītāji lēš, ka šobrīd nepieciešami 44 miljoni eiro, lai glābtu namu, kurā 19. Gadsimta sākumā par galveno diriģentu strādāja vācu komponists Richards Wagners. Mēs esam sākuši jau izmantot Vācijas piešķirto naudu, un pagājušajā gadā pa vācu naudu tika projektēts. Mēs izmantojam viņu 200 tūkstošus un principā inženieri un arhitekti strādājas priekšu un izstrādājas skiču projektu. Šogad ir atkal diezgan grūti gājis, viss kā parasts, jo ar birokrātiju ir jācīnās visās vietās, arī Vācijā. Mēs esam uzrakstījuši pieteikumu Vācu naudai šobrīd uz 3 miljoniem un patreiz rakstam pieteikumu tādam klimata pārmaiņu fondam, kas ir Latvijas valsts nauda uz 15 miljoniem, lai kopā iegūstot 18 miljonus, mēs varētu pabeigt projektēšanu un uzsākt būvniecību. Līdz pēdējiem brīdim, kad namu aizvērs, lai tajā sāktos būvdarbi, Rīgas Vāgnera biedrība turpinās ēku noslogo dažādām kultūras vajadzībām. Šeit dejo, spēlē, dzied, mākslinieki izstādes ir bijuši un būs atkal. Un arī šeit daudz filmējuši. Te ir vairākas filmas filmētas, tad mums arī ir kaut kāda nauda jādabū. Mēs iznomājam producentiem un viņi piemeklē sev kaut kādas vajadzīgās telpas. Vāgnera zālē mēģinājumus aizvada arī kamerorķestris Kremerata Baltika. Ar Kremerata mums ir līgums, ka tad, kad māja būs pabeigta, tad šī viņiem kļūs par rezidenci. Tas nozīmē, viņiem tur būs savas biroja telpas, kaut kāds atpūtas telpas, te būs pašam Gidonam Kremeram vieta 4. Stāvā, bet būs lifts. Un viņi tad mēģinās mūsu zālē. 15. Septembrī apritēs 240 gadi, kopš Hvitinghofs šajā vietā atklāja Rīgas pilsētas teātri. Divas dienas pirms zīmīgās jubilejas plānota konference par nama pirmsākumiem un nākotnes plāniem. Atskaņojumu piedzīvos arī savulaik pazaudētas operas fragments. Zane Brikmane, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.